šeit izmantot, lai gan visu sportu atsētātas sportu rieci. Var izmantot, tā kā tehniskās apskats automašīnas noteikti nebūs tās, kas uzstādīs dienas apmūtos laikus noteikti tajā klasē, bet, nu, protams, šeit savā starpā arī neliels mikrociņš. Ļoti pareizi šeit izbrauc BMW, iekšmanīgi, bet mazliet stāvs, ir bija tomēr tā 27. numurs mums finišā.